Ir pagājušas vairāk kā 4 dienas kopš sākās Krievijas uzbrukums Ukrainai. Iepriekš Lukašenko, tiekoties ar Krievu virsniekiem, apgalvoja, ka karš Ukrainā ilgtu vien 3 līdz 4 dienas. Šis laika posms ir pagājis un karš Ukrainā nav beidzies, bet gan karš Ukrainā visticamāk turpināsies vēl samērā ilgu laiku. Līdz šim, skatoties uz karti, nāk secināt, ka Krievija ir sasniegusi tikai vienu no saviem strateģiskajiem mērķiem. Proti, viņi ir ieguvuši kontroli pār Krimas kanālu. Krimai bija ļoti nopietnas problēmas ar ūdens trūkumu un kontrolējot Krimas kanālu, Krievi spēs atkal nodrošināt Krimu ar ūdeni, ja viņiem izdosies noturēt Krimas kanālu. Skatoties uz iekaroto teritoriju kartēm, nākas secināt, ka ir pieejamas dažādas versijas, tā piemēram vietnē Next Alive tika publicēta karte, kura ieskicēja iekarotas teritorijas visur gar Krievijas un Ukrainas robežu. Turpretī ir atrodama cita karte, kurā apgalvo, ka dažādas teritorijas gar Ukrainas un Krievijas robežu nemaz nav iekarotas. Saprast, kas īsti notiek, ir grūti, jo karš ir ļoti dinamisks. Tā pa piemēru, Ukrainas galvaspilsētā Kijevā bija kaujas pie zooloģiskā dārza. Šis zooloģiskais dārzs atrodas vien 10 minūšu braucienā no Ukrainas valdības rajona. Bet, kā izrādas, tā bija tikai neliela cīņa un Krievija nav spējusi īsten ienākt Kijevā. Viņiem šad tad izdodas izlausties kaut kā caur frontes līnijām pa kādu sānceļu vai sānielu, apbraukt Ukraiņu pozīcijas un no dien ir pieejami klipi, kuros var redzēt, kā Krievu tanki brauc pa Kijevas ielā. Bet tas tomēr nav pilna līmeņa okupācijas gājiens, jo nu viens vai divi tanki drīzāk izskatās pēc kāda mazliet veiksmīgāka apbraukšanas manevra, nevis pēc pilna līmeņa okupācijas. Un kaut arī ir izskanējusi informācija, ka Kijeva it kā dažu dienu laikā kritīs, Krievu uzbrukums Kijevas priekšpilsētā Irpinā esot ticis atcists, kas ir kaut kas ļoti pozitīvs. Protams, nākas atzīt, ka arī no Ukraiņa puses ir pieļautas šādas tādas kļūdas, ir sevišķi simbolisks, priekš šīm kļūdām ir foto attēls no vienības pozīcijas uz tilta Kijevā. Šī pozīcija neizskatas pārāk pārdomāta vai labi sagatavota. Un, nu, Ukraiņiem, protams, arī visas lietas nenoris ideāli un rodas jautājums reizēm, kāpēc netika laiku sagatavotas vairāk trančejas, vairāk slēpņi gar tiem asfaltātiem ceļiem pirms Kijevas, jo, nu, tādu izteiktu tranšēju karu šai konfliktā līdz šim nav nācies novērot. Un tur, kur tās tranšējas ir, proti Donbasā, tur Krievijas uzbrukums ir bijis izteikti neveiksmīgs un nav spējis būtiskā līmenī virzīties uz priekšu. Šis konflikts skaidri parāda, ka tranšējas vēl ar vien ir ļoti efektīvas un svarīgas, bet
Nu, no otras puses, Ukraiņi samērā veiksmīgi pielieto dinamisko variantu un pārsteidzoši bieži ir spējīgi veikt pretuzbrukumus. Pēc 4 dienām tiek apdraudēti 2 Ukrainas strateģiskie punkti. No vienas puses tā, protams, ir Kieva, kurā atrodas valdība, kurai ir liela simboliska nozīme Ukraiņiem. No otras puses tā ir Karhova, jo nu, tur viņiem ir ļoti liela tanku fabrika, tur viņi sagatavo vecos tanku dizainus, modernizējot tos, un tur arī notiek plaša līmeņa tanku remonti. Šie 2 strateģiskie punkti ir Krievijas bruņoto spēku sagrābšanas tuvumā. Bet sevišķi saistībā ar Kievu nākas secināt, ka Krievi nekontrolē nevienu sliežu ceļu, nevienu dzelzceļu, kas viņiem ļautu pievest vienības tuvāk pie frontes. Visu ceļu no Baltkrievijas tuvākās dzelzceļa stacijas līdz Kievai viņi ir spiesti pārvietoties pa ceļiem. Un Krieviem nu reiz tās militārais transports pārsvarā notiek dzelzceļa. Viņu kapacitāte ar smagajām mašīnām piegādāt gan munīciju, piegādāt gan degvielu, pārtiku un tā tālāk ir samērā ierobežot. Ja viņi var, tad viņi izmanto dzelzceļu, bet šai frontes rajonā viņi to nevar izmantot. Un tas ir tiešām liels mīnus priekš Krievijas, un ja Ukraiņi sāktu mērķiecīgāk veikt uzlidojumus pret smago mašīnu apgādes kolonām, tad drīz vien Krievi Ukrainas galvaspilsētas Kievas tuvumā sāktu sastapties ar nopietnām apgādes problēmām. No visa šī uzbrukuma tik tālu nākas secināt, ka Latvijai nenāktu pa sliktu vairāk pievērsties tranšeju izveidēm, vairāk pievērsties sagatavotu pozīciju izveidēm. It sevišķi gar galvenajiem asfaltētajiem ceļiem. Jo nu, no kartes mēs redzam, ka Krievijas uzbrukums bieži vien virzas tieši gar asfaltētajiem ceļiem. Kas, protams, ir skaidrojams ar to, ka nu, ap šo laiku ir atkusnes, ir plusgrādi Ukrainā un zemes ceļi ir ļoti grūti izbraucami, kas aktīvu militāro uzbrukumu, protams, ļoti, ļoti kavē. Cerēsim, ka Ukraiņi noturēsies. Noteikti nākošo nedēļu laikā Krievu karaspēks sāk saskaties ar aizvien nopietnākām apgādes problēmām, jo ja viņiem tas karš bija plānots priekš 3 vai 4 dienām, tad nu, kaut kad ātri vai vēlu tie ieplānotie resursi sāks izsīkt un Krievijai diez vai ir militārā industrija un apgādes jaudas, lai mēnešiem ilgi spētu efektīvi apgādāt visas vienības. Protams, lodes Kalašņikoviem viņiem visticamāk pietiks, bet liela līmeņa šaudīšanās ar raķetēm, dažādi smagi bumbošanas uzlidojumi un apšaudes ar smago artilēriju visticamāk aizvien vairāk samazināsies, jo viņiem vienkārši nebūs vairs ko šaut. Paldies, ka skatījāties!